tagad prasa, jā. Un es nākamu, ja es klausinos, ja ir citas It's just in two or three times we need like contrast. I was like. Kas? Labi. Burvī. Sacensībās piedalās? Braucam? Piedalāmies. Nē, mums tētis, mēs tēti atbraucam. Tēti atbalsts, jā. Tēti atbalstīsiet ar visu pierakstīsiet, ko viņi sāk. Labi. Numuru pie šitā? Vējaka zila. Zila. Jūs brauksiet rojā. Es iedos šito, redz man būs savādāk. Man ir cena un dalle. Un tas! Un tas, jā. Jā, pop. Adrīt.